Siltumnīca ir ne tikai vieta, kur audzēt vai pētīt augus. Tā ir arī vieta, kur savu ceļu uzsāk vidē draudzīga degviela. Ilze Dimanta augsnē izdomājusi meklēt baktērijas, kuras tālāk likt lietā ūdeņraža ražošanā. Šeit ir Latvijas augsne. Principā man ideja ir tāda, ka es gribu, lai man šīs baktērijas ražo ūdeņradi. Un ūdeņraža gāze ir izcils enerģijas nesējs. Viņš ir tā kā elektrība. Principā viņu var izmantot jebkur, kur ir nepieciešams. Un man tās baktērijas ražo ūdeņradi, piemēram, šeit. Man ir arī lielāks reaktors, bioreaktors. Un tad es viņām iedodu vēl klāt kādu ēdienu. Tas, piemēram, var būt kāda organiskā skābe vai cukurs. Un tad viņas veido ūdeņradi. Latvijas augsnē un ūdeņos ir daudz mikroorganismu, ko izmantot ūdeņraža ražošanā. Lielajā klāstā pētniekiem ir iespēja izvēlēties, kuru tieši no organismiem kultivēt visvairāk. Ja es strādāju ar vienu organismu, tad es zinu, ko viņam vajag, kurā brīdī viņam vajag. Tas tā kā bērniņš. Un tev ir, viņu ir jāauklējās, viņš jāpabaro īstajā laikā, tu zini, kāda temperatūra viņam ir mīļākā. Un kas ir tieši nepieciešams, lai viņš ražotu ūdeņraža gāzi savos vislabākajos apstākļos. Nav brīnums, kāpēc Ilze rūpes par mikroorganismiem salīdzina ar bērnu. Viņa ir zinātniece, kas lieliski sevi apvieno pētnieces un mammas lomu, tikmēr audzējot un mērot baktērijas, viņa neaizmirst zinātnes gaitiņos ienest arī sievišķības šarmu. Viens no galvenajiem jautājumiem, kas nodarbina Ilzes prātu laboratorijā, ir kādi tieši apstākļi vajadzīgi, lai no Latvijas augsnes iegūtu iespējami daudz ūdeņraža. Šis elements pasaulē kļuvis par vienu no atjaunojamās enerģijas karognesējiem. Viņi var iegūt dažādos ceļos, un tas mans lauciņš ir bioloģiskā ūdeņraža iegūšana. Un tas arī bija lauks, kas nebija pētīts Latvijā, tāpēc man likās gan interesanti, kad es varētu jau savā bakalaurā sākt kaut ko pilnīgi jaunu. Pilnīgi neizpētīts lauks ir īstā vieta, kur izpausties pirmatklājai garam. Tas, ka ūdeņradi jāglabā nevis kā ierasts balonā, bet metāla sataustējumā, ir ideja, kas Ilzē radās pavadot daudz laika kopā ar fiziķiem. Biologi mēs pieņemam, jo tā ir daba. Vai tā notiek, tā ir daba, bet fiziķi viņi grib saprast, kāpēc, kā, un tad tiksim, ka mēs arī braucam uz konferencēm kopā ar fiziķiem, bija viens tāds brauciens, kur mēs uz St. Pētergurbu braucām pa nakti, un tad tur tika apskatīt visu fundamentu no otras puses, un vai tiešām tā ir, un tas ir tas Higgs bozons, un tas, ka viņi tiešām grib visu saprast, un fizika, viņi palīdz to izdarīt. Ir grūti pateikt, vai Ilze ir fizikas savaldzināta bioloģija vai bioloģijā izaugusi fiziķa. Lai vai kā, viņas veiksmes atslēga ir spēja atrast dzirksti kā vienā tā otrā jomā un mikrobioloģijas traktātus lasīt kā atklāsmi grāmatu. Baktērijas joprojām ir viņas iemīļotākais pētījuma lauks. Viņas ir tik daudz un dažādas. Ar viņām ir ļoti viegli strādāt, jo viņas ir tik mazas. Pārvietojams, es viņus varu pašaut padusē nest līdzi savu miljonu un tad izaudzēt, kuros un kādos apstākļos es vēlos. Tādā ziņā tas ir praktiski. Man likās ļoti interesanti, kā ar viņām var darboties, bet, protams, tas, kas man piesaistīja tā emocionāli, bija tieši tas viņu dzīvot spēja, iespējas, kā viņas var pielāgoties pilnīgi jebkuriem apstākļiem. No mazas baktērijas augsnē līdz ūdeņraža degvielai Rīgas ielās, tāds ir Ilzes pētniecības stāsts. Viņa ir pārliecināta, ka līdzīgi kā baktērija priekšrocības slēpjas to mazajos izmēros, tā arī Latvijas veiksmes stāsts ir iespējās, ko sniedz tās mazais, bet pārskatāmais mērogs. Ja vien ir ideja, tad atsaucīgi cilvēki, kas palīdz to ātri realizēt, ir tepat tuvumā.